Paldies, mīļie, par apsveikumiem. Jā, nu, varbūt ne visi zina, bet nu, es arī pateikšu klātesošajiem, ka nu, šobrīd man ir apritējuši pilni 46 gadi. Nu, man liekas, ka man ir tas vecums, kad jau es varētu tā kā sākt stāstīt par to, kas ir jādara, nu, lai tā kā uzturētu savu jaunību, savu veselību, savu ādas stāvokli kārtībā, jā. Un Korona klubā es jau praktiski esmu, jau drīz būs 11 gadi, un būtībā tas, ko es stāstīšu, tie lifehaki vai dzīves, mācības vai vienkārši praktiskas lietas, ko es ikdienā daru, tieši par to es arī stāstīšu. Es nestāstīšu tur teoriju kaut kādu lielu, garu, plašu. Es arī baigi neminēšu sastāvus arī daudziem produktiem, ja jums interesēs, jūs paši atradīsiet. Bet šodien par tām lietām, bez kurām nu, es īstenībā pati nedzīvoju. Jā, un šobrīd es jau esmu vecmāmiņa, man ir divi jauki mazbērniņi, un manai vecākajai mazmeitai ir 6,5 gadi, un viņa viena pēdējā reize, kad pie manī bija atnākusi, viņa tur bija no plaukta manas drēbes paņēmusi, un tur baigi pucējās. Es saku, kur tu ņem manas drēbes? Viņa tāda, Omīte, es gribu būt kā tu! Nu, es gribu būt kā tu! Un tas man bija īstenībā viss... Un viss jaukākais kompliments droši vien pasaulē, ne no vīriešiem saņemtā ir cita lieta, ja? Cits tāds. Bet reāli, ka tava mazmeita tev saka, nu, ka tu jau esi tā kā Omīte, bet viņa grib būt tā kā tu. Tas man bija ļoti, ļoti liels kompliments pašai priekš sevis un kā saka, motivācija dzīvei, ja? Ka mazbērns grib tev līdzināties. Un šodien mēs parunāsim par tām lietām, kuras tad es daru pati, un kuras es esmu pamanījusi, ka īstenībā nedara citi. Nu, it vai nu viņi tā kā zina, bet īsti līdz galam to nepievērš tam uzmanību vai neizdara līdz galam, un tāpēc arī rezultāts bieži vien ir tāds, kā ir. Un būtībā man citi saka, nu to jau droši vien tur ģenētika laba, un viss tā tur ir, tur mamma labi izstās, bet mana mamma 11 gadus arī ir Korona klubā, ja? Viņa jau sen lieto šos produktus, un fakts ir tāds, ka man jau 34 gados īstenībā bija diezgan lielas problēmas ar novecošanās procesiem, es tagad saprotu, ka tā ir akna, jo es diezko veselīgi it kā nebija dzīvojusi baigi, un bija diezgan tāda vētraina jaunība, jaunības gadi. Un arī, teiksim, stresa daudz bija, un arī, protams, tas palīdzēja, kad es jau tad tā kā kaut ko sapratu par to veselību, jo es gāju vingrot, dzēru ūdeni, jā, es arī dzēru vitamīnus un taukskābes, es sapratu, kaut kas papildus jādod tam organismam, bet rezultāti nebija. Ja? Es ar katru gadu, ar katru mēnesi, es jūtos ar vienu draņķīgāku, godīgi sakot, ja? Un arī es redzēju spogulī, kas man pavisam nepatika, kad āda noveco. Un tad tu jau sāc meklēt visādas risinājumus, hialuronskābes, injekcijas un tur dažādas tur, terapijas ārīgas, ja? Bet mēs jau tagad visi gudri, mēs jau zinām, ka skaistums nāk no iekšā, vai ne, un ka tas viss process notiek, kad ādā barojas pēc atlikuma principa, ja, ja citiem orgāniem pietrūkst kaut kur, ja, tad labu ādu mēs nevaram sagaidīt. Un arī būtisks moments tā ir akna, protams, ja, kas arī mūsdienās bieži vien jauniešiem jau ir diezgan sliktā stāvoklī, jo būtībā nu šobrīd es teiktu, ka jauniešu seja sāda ir ļoti slikta, ja jūs esat pamanījuši, jā. Ka tur īstenībā meitenei 22 gadi, 25 gadi, un tu reāli man ir viņas teikuši, ko es tev labāk āda nekā man, jā. Meitas draudzenes tā ir teikuši, kā tas var būt, jā. Nu, protams, viss ietekmē, jā, visa mūsu dzīve ietekmē. Tā kā ģenētika man nav pati labākā, un arī veselība man ģenētiski nav pati labākā. Pie tā ir nācies piestrādāt, un šo te veselības atslēdziņu, zelta atslēdziņu, es esmu tieši šeit, Korona klubā atradusi. Šodien mēs parunāsim par tādiem interesantiem visādiem momentiem, ko es tieši pat lietoju. Man bija tieši arī jautājums no meitenēm, kuras gribēja dzirdēt, ko tu pati dari, vat, ko tu ikdienā vat, pasaki vat, rāli, vat, no rīta tu piecelies, ja, kā, kas notiek. Ja?
Un tad tas pirmais stāsts, kur īstenībā diezgan pieklibo daudziem, ja, un ko citi nemaz varbūt īsti līdz galam it kā saprot, bet līdz galam neizdara. Tā ir, protams, attīrīšanās. Un viens no elementiem, attīrīšanas elementiem ir ūdens. Ūdens, mēs jau par ūdeni visi runājam. Zinām, ka šajā dzer ir dzīves bioloģiski pieejams, tikai tad viņš uzsūcās, jo es arī pirms tam dzēru ūdeni, bet viņš man rezultātus nedeva, ja? Tātad ir ūdens, kas iekļūšūnā, ir, kas nav, bet ir jāsaprot, ka tam ūdenim organismā ir jāienāk pareizajā laikā. Un tas ir īstenībā tas, ko es gandrīz 11 gadus patstāvīgi tiešām visu ievēroju. Es nesēžos brokastot vai nesēžos pie kafijas, kamēr es neesmu vismaz to, nu, ja kaut kur steigā ārzemēs vai kaut kur pilnīgi, ka nav laika, ja, varbūt tā ir viena liela glāze, ja, bet būtībā ikdienā no rīta es apmēram stundu, pēc piecelšanās es dzeru sārmainu ūdeni, tātad koralmaina, obligāti kā 500 viena kapsula, un es taisu savu rīta orgānu, organismu dušu, jo būtībā tas ūdens ir tas attīrītājs. Ja? Mums ir jāsaprot, ka mums ir jādabū mitrums ādā, bet mēs viņu nevaram ne ar krēmiem, ne tur kaut ko, nu var, es pastāstīšu, ko vēl var. Ja? Bet būtībā tā šūna jau dzer no iekšienes un tas bija arī tas pirmais pārsteigums, kad es ievēroju, kā atšķiras mūsu ūdens koralmaini, jo sākumā es sāku tikai ar ūdeni un es viņu redzēju uz sejas ādas, bet es pat atceros, es skatos spoguli un man te tie vaigi tā kā mirdz. Kas tāda sajūta, ka tā āda piepildās, viņa piepildās ar ūdeni, bet lai viņa var piepildīties ar ūdeni, tam ūdenim ir jānonāk organismā tukšā dušā, ko īstenībā neievēro paši advancētākie korelisti, kas tā kā visam piekrīt, visu zina, bet viņu to, vienkārši to momentu neievēro. Un visāsnīšu varbūt tiem, kas nezin, kas zina, tie jau visādos veidos tās zarnas ir redzējuši. Tā, ir kuņģis, un tad ir zarnas. Tad ir resna desa tāda, tā ir resnā zarna. Nu, nesmuku zīmēju, ja? Bet, nu, tas ir tā, kā saka, schematiski. Ūdens organismā, viņam ir jānonāk, nu, praktiski lielākā daļa, ūdens uzsūcās resnajā zarnā. Tievajā arī kaut kāds procents, bet vai viņu dabūt resnajā zarnā. Mums un šim te momentam jābūt ievērotam 100% praktiski katru dienu un katrā ēdienreizi, pirms katras ēdienreizi. Mums ir jāpadzerās tukšā dušā, jo ir skaidrs, ja kuņģis ir pilns vai tur kaut kas stāv, tad šeit ir vārti ciet un nekas netiek uz zarnām laists tālāk. Un, kad cilvēki saka, es nekā nevaru notievēt, tad ir pirmais jautājums īstenībā jāprasa, kā tu dzer ūdeni, kādā režīmā, ja? Maziem malciņiem, tukšā dušā, tikai tad, kad mēs dzeram ūdeni, un nevis citrānu ūdeni vai kaut kādu vēl ūdeni. Pērzu sulu. Tikai tad kuņģis to uztver, ka tas ir ūdens, un laiž garām. Ja? Šeit nekas neaizvarās ciet, viņš viņu laiž garām, viņš iziet cauri 6 metriem tievajai zarnē un veic to skalošanas procesu, un tikai tad caur esmo zarnu arī nonāk organismā. Jo viņš mums būs vitāli svarīgs tad, kad mēs ēdīsim. Ja? Jo visi grib, lai ēdiens pārstrādājās. Tad tas ir vispār galvenā funkcija, kāpēc mēs ēdam. Tam ēdienam, ko mēs apēdām, ir jābūt pārstrādātām. Jādabū no ēdienu enerģija, jādabū no viņa uzturvielas, no kā būvēsies tās jaunās šūnas. Ja? Ja mēs nepadzerām ūdeni, kas notiek tālāk? No rīta piecēlāmies, ai, šodien nedzeršu. Nav laika. Ja? Ok, apēdām. Lai pārstrādātu ēdienu, tad kuņģī izdalās tā sāls kāda, un viņi, tas arī šķidrums. Visi grēmošanas procesi, viņi notiek tikai caur ūdeni, ar ūdens palīdzību. Akna, aizkuņģis, akna tātad izdala dienā 1,5 litru rūts, un aizkuņģis izdala apmēram tikpat grēmošanas sulas, grēmošanas fermenti.
Jo tad, kad mēs te ēdīsim, mums vajadzēs skābi, kuņģa skābi, kas ir šķidrums, ja? Tad, kad viņu pārsēdās skābi, aizies šeit viss zarnās, tur piedalīsies tālāk akna, teiksim, to žulti dalīs ārā un aizkuņģis, bet viņš izdalīs tikai tad pietiekošā daudzumā to visu. Ja mēs būsim padzērušies, ja mums būs organismā jau uzsūcies ūdens, tāpēc būtībā nekad mēs nedrīkstam šo te soli izlaist. Un kad ir jādzer ūdens, es vēlreiz varbūt atkārtošu, cilvēki to neievēro, visi tur salasījušies, tur pusotru stundu pēc ēšanas, tur divas stundas pēc ēšanas. Jāsaprot, ka dzert var tikai tad, kad kuņģis ir tukšs. Kā var noteikt, ka kuņģis tukšs? Kā var noteikt? Kā var to noteikt, sajūta? Ka gribās ēst. Jā, kambarīts tukšs, viss. Un tajā brīdī mēs varam sākt dzert. Dažreiz cilvēki īstenībā jauč šīs te sajūtas, jā, un viņš sāk akal ēst. Bet tad, kad cilvēks padzerās, izrādās viņam mēst vēl nemaz negribās. Ja? Organismas vienkārši prasīja ūdeni, enerģiju un tā tālāk. Ja? Un būtībā, ja mēs šo te ievērojam, mēs jau īstenībā pa 70% varam panākt vienkārši krutus rezultātus. Silts ūdens. Pareizi. Cik labi, ka man ir palīdzība no zāles? Jā. Vēl moments. Daudzums, jā. Nu, daudzumu jau visi zina. 30 ml uz 1 svara kilogramu ūdens jādzer, jā. Un tur var klausīties mūsu lekcijas. Mēs tur stāstam no rīta līdz vakaram to. Būtībā no rīta ir jāizdara 640 ml ūdens, japāņu zinātnieki to ir aprēķinājuši, ka tie 640 tikai tad iedarbinās visi procesi. Uzreiz cilvēks nosvīst, viņš tur aiziet pa lielam, no rīta izveda to, kas viņam bija jau par nakti tur sakrājies. Ja. Būtībā jogi uzskata tā, ka ja, kamēr tu neesi bijis pa lielam uz tolitu, no rīta tev nav tiesību ēst. Ja. Tu tur dari, ko gribi. Bet kamēr iepriekšējais nav iznācis, ja, tad no mūsdienās nevienmēr mums tas tā ļoti labi izdodās. Tātad, tas ir ūdens, un silts ūdens obligāti. Es pat arī vasarā pielēju klāt tādam istabas temperatūras siltam ūdenim vēl karstu, lai viņš ir pēc iespējas karstāks, nu nevis pēc iespējas karstāks, nu nevairāk pa 40 grādiem nevajag dzert, ja, bet silts ūdens uzsūtās ātrāk. Ja mēs gribam dabūt ūdeni iekšā, lai viņam būtu zemāks virsmas spraigums, lai viņam būtu visas tās īpašības, kas viņam ir, viņam būtu tādas, nu, kā saka, daudz spēcīgākas, ja? Jo ir pierādīts, ka gan mainās oksidēšanās reducēšanās potenciāls, tas ir milivolti, cik viņai ir dzīvības. Nu, ja viņš ir dzīves ūdens, ja jūs ņemsiet no pudelēm, tā, tas nav, ja? Tas nav pat pudeļu ūdeni. Tātad viņam ir zemāks virsmas spraigums nekā tādam pašam, tikai mazliet vēsākam ūdenim, ja? Un viņam visi, teiksim, tā mīkstība arī mazinās, un mēs paši labi zinām, ka traukus mazgāt un efektīvāk ir siltā ūdenī, nevis augstā. Ja mēs mazgāsim augstā ūdenī, tad mums tur visi tie tauki, kā bijuši, tā visi tur paliks, ja? Ar siltu šie procesi notiek daudz labāk. Tātad, otrais stāsts par attīrīšanos, kas ir īstenībā no rīta, ir stāsts par kustībām. Jo būtībā kustības, fizkultūrā, vingrošana, tā visa arī ir attīrīšanās. Un būtībā skaitās arī limfai svarīgi un visam organismam svarīgi, lai tu vismaz kādas trīs reizes dienā tā forši nosvīstu. Ja? Un tad, ko es daru no rīta, tas ir mans life hacks. Es neesmu par pārmērīgām fiziskām aktivitātēm. Es neskrienu maratonus, es neju uz sporta zāli, bet man ir savi tādi feini vingrinājumi, ja? Līdz pusstundai no rīta. 20 minūtes, pusstunda, ja? Ja jūs gribēsiet, varbūt uzrakstiet, es ielikšu pēc tiešraides savus favorītus, ja? Kuras skatos, ir tāds kanāls Boho Beautiful, tur var, cik tev ir laiks, ir 10 minūtes laiks, uzliek 10 minūtes, ja tev ir 15 minūtes laiks, uzliek 15 minūtes, ja? Tad man ir vēl ļoti mīļa tāda Anna Novak, viņai gan ir daži seti, bet īstenībā ļoti kvalitatīvi arī kundalīni jogas seti līdz pusstundiņai, ja?
visi iekšējā muskuļu limfātiskā sistēma. Jo jāsaprot, ja gribās uzlabot, nu, spēlēju, ja gribās, lai šita nav tauku, tad šita ir arī jākustina. Nu, nevar vienkārši šitā sēdēt kaut ko, nu, tad kaut vai bungā pa vēderu, jā, arī jau notiks kaut kādi procesi. Un būtībā, ja kaut kādā orgānā ir kaut kas sastājies, vai tā ir žults, piemēram, žultsceļos, vai aknā, vai nieres gribās, ja nieru veselību, lai tur nav nesmilšu nekā, ir jākustās. Un būtībā joga ir tāds optimums, jo viņā gan ārējie muskulīši, gan iekšējie, gan limfa, gan nervu sistēma sakārtojās. Nu, būtībā es esmu tādu vieglo jogas setu mīļotāja. Kājies galvas es nevaru uzlikt, bet špagitā gan drīz es varu nosesties, bet galvenais būtībā ir arī jāsaprot, ka mūsu jaunība ir mūsu locīta, nu, saistaudu elastība, mugurkaula elastība. Jāsaprot, tikko, kā mēs sākam nekustināt visus šo te procesus, ja, visu šo te savu organismu, visu smugurkaulu, visu, visas locītavas, ja, viss, kas mums ir, ja, tā mums tur kas notiek? Mēs sakalstam, tā kā tādi veci koki, ja, un šis te, piemēram, ir dzīvības nervs, ja, kurš redz visi? Kāja, piemēram, ja, ļoti labs. Ja, ja nesanāk iztaipīties, tad kaut vai no rīta apsēžamies uz grīdas, iztiepjam kājas taisnas, ja, un liecamies ar taisnu muguru, ja, šīs ir dzīvības nervs, ja, tātad pareizai, tas meridiāns, kas uztur to veselību, un vajag visu, kas mums ir, vajag kustināt, ja. Piemēram, ļoti labi man patīk arī jogā tie vingrinājumi, kuri principā ir uz tādas kustības. Verpjušas, jā? Jā. Arī. Jo iedomājies, te ir akna, tur ir nieras, reāli viņas visas, tas viss tiek iedarbināts. Tie visi orgāni, viņi sāk tiek saspiesti, ja? Un kad es arī vienmēr saku cilvēkiem, viņš saka, es braucu ar riteni. Ritenī, kad es braucu tur, man viss iekustās. Ok, nu var būt, bet reāli tā arī ir sēdēšana statiskā kaut kādā pozā, ja? Ok, šita te muskuļi viss tur tā kā darbojās, viss elpošana, viss forši limfa cirkulē, bet nav šīs te vērpjošās kustības, kas stiepi saistaudus. Un kāpēc arī vīriešiem ļoti bieži ahilēja cīpslas plīst, ja? Tāpēc, ka viņi paliek tizli. Viņi nekustina šo te, ja? Bet vienkārši notestēt sevi, ja jūs nevarat notupties reāli līdz zemē, tātad šitā cīpsla ir reāli jau sakaltusi. Ja, viņa ir jākustina, nu kā? Un tas ir arī vīriešiem jāsaprot, nav tikai, nu ir skaisti, kad ir lieli muskuļi. Bet ja tu šitā te visu laiku staigā kā robot jēcībā, ļuļu. Ir grūti saglabāt jaunību, ja? No muskuļu spēka nav atkarīgs šis process, ja? Tā, kustības. Un nevajag ilgi. Ok, ja? Es maksimums, ko sev atļauju, teiksim, ka es aizbraucu tagad un man 5 dienas es nevarēju no rīta izkustēties, man bija diezgan slikta sajūta. Man pat jau sāka kuņas reāls te reikot, man tur kaut kas viss tur. Es jau jutos 5. dienā kā slima. Pat jau es reāli kaut kur aizbraucu, es tomēr cenšos no rīta, vai ne? Mēs ar Indra no rīta tur vajag kaut vai 5 minūtes intensīvi pietupjamies, tur pieliecamies, pie, ja, kaut ko padaram, lai tas viss iekustās. Aizraus ar kustībām, bet tas ir svarīgi. Piekrīt? Nu, lūk. Labi. Tālāk, ēšanas režīms. Ēšanas režīms ļoti būtiski. Es zinu, kad ir daudz mītu par to, ka jāēd pa bišķiņam un bieži, ja, un praktiski cilvēki ēd no rīta līdz vakaram. Jo es tā, ka viņam saku, ka jādzer ūdens tukšā dušā, viņš saka, a, kad lai es daru, man 5 reizes jāēd. Man tur, viņš visu dienu ēd. Saprotiet? Bet ko es esmu pārliecinājusies savos 46 gados, es ēdu reāli reti. Un es zinu, ka arī tagad jaunākās tendences ir, ka beidzot atzīst tie, nu, speciālisti ļoti daudzie atmancētie, ka biežā ēšana nav laba. Jo kad tad tu dzersi to ūdeni, ja tev visu laiku ir kuņģis pilns, ja? Tāpēc būtībā, ja es vēlu, ja man ir vēlās brokastis, tad man ir tikai 2 ēdienreizes dienā. Es no rīta vienmēr padzeru ūdeni, un kamēr man viss tur iedarbinās, pavingroju, ja?
Un tad es lēnām garā brokastoju. Nu, varbūt, ja kam ir tāds ašāks režīms, jā, viņam liekas, ka viņam ir obligāti jāpēd mājās. Bet ir jau brīvums, tas vienkārši. Jā, ka bez brokastīm tev būs lielas problēmas, tev obligāti. Un astoņos kuņģis vispār nav pamodies. Tur vēl visi guļ. Varbūt vēl nav pelmeņa no vakardienas vēl tur stāv, saprotiet? Un akal ēst. Ja? Tad neko. Vajag ēst. Būtībā es esmu pārliecinājusies un arī ļoti daudzi speciālis, ar ko es tagad esmu runājusi, kurus es cienu, uzskata. Un arī svara nomešanai ir vērtīgāk, ka tev ir kuņģis tukšs biežāk, vairākas reizes dienā. Tad es ēdu vai nu divas, vai maksimums trīs reizes dienā. Un tikai tad, kad man ļoti gribas. Ja? Tad, kad ir padzerts ūdens un tad, kad gribas. Nu, lūk. Tāpēc ka šūnē pietiek, jo mums tas ir stāsts par šūnu uzturu. Jā. Necidīmi. Tā. Vēl viens jautājums ir sakārtot galvu. Ko tas nozīmē? Visgrūtākais. Nu, to es arī daru pēdējos, nezinu, cik tur 15 gadus. Paldies maniem dzīves skolotājiem, kas grūž visu laiku šī ceļa, jā. Tā kā mēs saucam viņus par trenažieriem, jā. Visi cilvēki, ar ko jums ir problēmas, tie ir jūsu trenažieri, un jāsaprot, ka nekas nenotiek tāpat vien. Ja ir kaut kādas situācijas ar cilvēkiem, viņus ir tieši tāpēc, lai jūs augtu kaut kādā procesā. Vai nu iemācītos robežas turēt savas, vai nu iemācītos, vai redzētu, pastītos, ka arī jūsos ir tādas īpašības, jā. Vai kaut ko pamainīt, kaut kādas zemziņas programmas. Iesaku Anita Kramena. Anita, ja tu dzirdi goda vārds, variet, nu, tas ir reāli zemapziņas programmu mainīšanas cilvēks, ja? Jo būtībā, kas tad ir tā viņas palīdzība? Mēs neejam pie kāda, lai mums kaut ko noņem. Mums ir jāiet pie kāda, pie šīta speciālista tikai tāpēc, lai viņš mums palīdzētu ieraudzīt to. Jo mums pašiem viss tās sāpīgākās lietas ir ļoti spēcīgi noslēptas, ja? Un bieži vien mēs neļaujam ne sev, ne citiem tur ielūkoties. Bet situācijas visu laiku atkārtojās. Atkal tas pats, atkal tas pats, atkal tas pats, ja? Un tas ir tāds burvīgs darbiņš, ja, kā punkts uz ies, tā teiktu, ka tas arī nopelnīts ir, ja, ka tu to vari saprast un arī pats. Izdarīt, ja? Pats sevī to mainīt. Nu, lūk. Kā nu kuram ļoti labas, protams, ir psihoterapijas prakses, ja? kas ar tevi runājās, ja? Teiksim, arī Eva Ratfelderi mums ir ļoti laba eksistenciālā psihoterapeita, ja? Ļoti sekmīgi notiek procesi, ja? Vienkārši vajag iet. Vajag iet ar kādu speciālistu parunāties, ja jūt, ka kaut kur kaut kas buksē, jo, nu, kā saka, tā stabilitāte emocionālā, lai vispār notiktu reģenerācijas procesi, viņai ir nepieciešama. Ja? Un tā augšana nav tā, ka tu tagad visu saprati un viss. Un tagad darbs ir beidzies, ja? Tas ir nebeidzamais darbs. Ja? Tikko kā ir situācija, tā ir jābūt darbam principā ar to situāciju. Nu lūk, tas par to galvu. Protams, arī ļoti palīdz nutrienti. Nu, jo, nu, lai vispār tu saprastu, ka tev jākārto galvu, tev vajag bišķi nomierināties arī, ja? Un tad, nu, manā arsenālā arī vienmēr ir grifolnie citreiz, nu, tagad es viņu īstenībā nevaru, tagad man ir mierīgais posms, jau kaut kādus pāris mēnešus īstenībā viņu nodzeru, bet, kad uznāk stresi vai kaut kādi atkal jauni izaicinājumi, kaut kur jau uzstājās vai kaut kas tāds, tad grifolnie mums ļoti labi palīdz stresu pārvērst, stresa hormonus par serotonīnu, to mēs arī visās lekcijās stāstam. Tāpat mindset palīdz, teiksim, uzlabot prāta darbību, jā, un tas arī ir svarīgs moments. Nu, lūk, tālāk es noteikti gribu pieminēt tādu lietu kā antioksidanti. Nu, mūsu klubā īstenībā bez antioksidantiem būtībā ir jāsaprot, novecošanās procesi notiek daļ brīvo radikāļu uzbrukumiem. Ja? Katru tur dienu šūnai uzbrūk tur 20 tūkstoši brīvie radikāļi. Viņi savaino šūnu, šūnu noveco, sākās tur visādas grumbas veidojās un tā tālāk. Ja? Un tas, kas ir mūsu produktos pārsvarā, ja? Pieminēšu tikai vienu un parādīšu, tas ir H5.
Nu, vienkārši unikāla lieta. Būtībā tā ir šūnu atjaunošana no iekšienes ikdienas. Ja? Jo, ja, piemēram, kāds ir redzējis eksperimentus tur ar rūsu vai ar jau tādiem nodzeltējušiem, sabrūnējušiem ābolīšiem, ja, kad uzber H500, paliek viss tāds balts un gaišs. Ja? Viņš tātad šos te oksidācijas procesus novērš. Ja? Un būtībā lietoju, ja kāds prasa, cik es viņu lietoju, minimums 3 kapsulas dienā. Vienu slēgtu no rīta, vienu slēgtu vakarā, vienu pie ūdens obligāti. Ja ir lielāka stodze, lielāks stress, daudz enerģijas patēriņa, daudz cilvēku, jā, vai vasara karsta, saule, ja sauļojamies nenormāli skaits brīvo radikāļu, tad vairāk. Jā. Tad var arī divas slēgtas no rīta vēl papildus iedzert un vienu vēl piebērt pie ūdens. Nu, tā kā nav ierobežojumu. Jā? Tātad H500. Tagad parunāsim par ārīgu lādes kofē. Ko tu tur zvejies? Es domāju, ka cik varētu eksperimentam. Cik varētu daudz apēst H500? Nu, pamēģini. Tā, kad tu negulēsi naktī, tad redzēsi. Jā, nu viņš arī dod enerģiju. Es varētu pavēcāt, kāpēc daļēt slēptas kapsules, nevis, teiksim, viss tiek izbērtas ūdenī. Aha. Nu, tāpēc, ka ja tu, piemēram, gribi, lai viņi tev darbojas ilgtermiņā, iekšā, uz iekšēju orgānu tādu atjaunošanu, ja, tad tu viņu slēgtu, jo viņa darbojas tad visu tā kā laiku. Bet ūdens, ar ūdeni viņš tā kā uzreiz iedod gan to enerģiju, gan atjaunošanu. Nu, piemēram, vakarā, ja tu gribi, lai tev pa nakti atjaunojās šūnas, tu taču nedzersi veselu kapsulu atvērtu vakarā, tu nevarēsi aizmigt, ja. Tāpēc vasarā, vakarā vienmēr uz nakti slēgtu, lai viņš to stresu novērš. Lai viņš tā kā arī to nomierina nervu sistēmu un atjauno šūnas, ja? Jo šūnas atjaunojās naktī. Jā, jā ar ūdeni, tad tukšā dušā. Jā, bet ja slēgtu vienalga. Vienalga, jā. Ja slēgtā vienā vienalga, viņam var arī ar ēdienu būt. Nu, bet tu arī attīries eikulu vadas, jā, lai tā kā saglabātu jaunību. Jā. Protams, attīrīšanās tāda dziļā, protams, jā, man neļaus neko aizmirst. Nu, regulāra attīrīšanās, nu, ko es varu pateikt, minimums vienu reizi 3 mēnešos. Es un kādu pati zinu, kā. Jā, kad iet dziļu attīrīšanos, jā, teiksim, nu, jātīra ir viss, mums ir speciālas lekcijas, jā, teiksim, vīrusi, parazīti, sēnes, baktērijas, jā. Tikko kā jūt, ka vēderā kaut kas tur ne tā, jā, uzreiz vajag taisīt pretbakteriālo pretsēņu programmu, sēnes ļoti daudz, jo, teiksim, arī tagad jau ASV ārsti, viņi pierādījuši, ka onkoloģija ir sēne, ka sēnes mūs apēd, jā. Tāpēc skudru koka miza obligāti, jā, viss, tas ir jātīra regulāri ārā tām izkastīti, jā, neskatoties, ka tu ikdienā dzer ūdeni un visu kaut ko tur dari, jā, tad tas ir vajadzīgs. Un dziļā attīrīšanās kola vada divreiz gadā, jā, kāds varbūt startā grib biežāk paņemt tik pēc 3 mēnešiem pastīties, bet es eju divreiz gadā, tā ir dziļā organisma attīrīšana obligāti. Bez viņas jaunību nesanāks. Jo tur pilnīgi pēc tām 4 dienām, bada dienām, kad tu dzer, neesi neko ēdis un dzēris tos attīrošos kokteļus, un liekas, ka viss tā kā liekais šķidrums aiziet ādu, nostiepjās pilnīgi, jā. Tāpēc, ka visi tie, nu, bet kā izskatās, piemēram, jauns cilvēks un novecojis. Jauns viņam viss ir tāds savilkt, jā. Novecojis viņam viss jau tāds, tāds saburbis. Ir jāsaprot, ka bez attīrīšanās nekur. Nu, bet tā, Juri, ir. Tev tā labi. Smaidi tik un tīries un smaidi. Bet, nu, nopienu, jo citreiz pilnīgi žēl skatīties. Liekas, nu, būtu tie cilvēki, ja mani paziņuši ātrāk, jā. Nu, cik viegli visam sakrāties, ja tu tam neseko līdzi, jā. Un tad vēga. Jā. Kad uz sevīm paskatās pogulī, salīdzina ar jaunības bildi, tur pavisam divi dažādi cilvēki, bet būtībā cilvēkam būtu jāsaglabā savs svars visu mūžu vienāds, gandrīz konstants.
Ja nav pamatojumi tam, kad mums ar vecumu tur jābūt lielākiem. Ja, nu nav jābūt lielākiem, ja. Nu labi, varbūt tomēr tas nobriešanas posms ir cevišķi vīriešiem ir līdz kaut kādi 25 gadi, ja, bet nu tomēr jāskatās pašam šīs tendences, ja. Nu lūk, tā kā attīrīšanās visāda veida. Paldies, Velga, ka tu man atgādināji. Dievinkalu vada. Jātīra arī skaistumam, arī starp citu saistaudu jaunu, ja, teiksim, kvalitātei un veselībai ir minēta tieši pati svarīgākā ir limfas attīrīšana. Jo saistaudi tā arī ir limfa, tie visi ir šķidrumi, ja? Un ja tur kaut kas ir jau sakrājies, un ja mēs to limfu aizmirstam, tad arī īsta nav rezultāta, ja, un visi, kas šobrīd, kam ir tūskas vasarās, ja, kam ir kaut kādi tūskainības procesi, ja, limfa arī jātīra, bet par to, kā tur mums ir arī atsevišķas lekcijas, to tad vajag saviem līderiem prasīt, konsultantiem, ja, vērsties pie viņiem, kas galīgi neko nezin, tas vēršās pie manis, ja manā profilā, ja citu profilā, tad pie tā cilvēka, kas translē tiešaidi, viņš noteikti zina, kā to izdarīt, ja, kvalitatīvi un efektīvi, jo būtībā man viens cilvēks teica, ka, ja cilvēks iemācītos tīrīt limpu, tad cilvēks dzīvo mūžīgi, nu ne mūžīgi, bet nu, ka tā limpa ir ļoti svarīga, ja. Nu, tas tāds labs process. Nu, un, protams, arī, ja mēs gribam skaistu ādu, ir jāsaprot, ka ir visu laiku jāuztur kārtībā akna. Es, piemēram, visu laiku dzēru vainu artišaku, vainu fandetoksu, vainu zaferānu. Jo, kāpēc? Akna būtībā ir mūsu skaistuma un jaunības orgāns. Ja mums nav kārtībā akna, mums būtībā nesintezējas kolagēns. Ja? Un kolagēns sintezējas cilvēkam līdz 25 gadiem, pēc tam katru gadu viņš krīt 1%. Tā izstrādē. Ja? Tā kā aknai ir jāpalīdz obligāti. Par šo un uzturu, ja mēs paspēsim, es parunāšu vēl obligāti, kam ir manā arsenālā, manas mīļās aminoskābas protivitī, ja, varbūt uzreiz pateikšu, tad ja jau mēs par to runājam. Nu, viss šūna uztura matrica, tas ir atslēgas vārds. Jo, ja mēs zinām, ka tās šūnas visu laiku atjaunojas, ja, mēs zinām, ka viņām vajag, lai viņas būvētos katru dienu, viņas mirst un dzimst, lai viņas būvētos jaunas, mums ir jādod materiāls. Kā kāds saka, a cik man ilgi dzert tos produktus? Nu, cik tad tu ilgi gribi, lai tev būvējas jaunas šūnas? Ja tev viņas vairs nav vajadzīgas, tas ir vienkārši nolēmis nomirt, tad nedzer. Nu, bet katru dienu notiek, teiksim, reģenerācijas procesi organismā. Tu nevari iedot aminoskābes viņam vienreiz gadā. Es jau izdzēru kādu pirms gada, ja? Nu, tas neiescauri. Manā arsenālā aminoskābes ir obligāta sastāvdaļa. Plus ļoti ādai palīdz taukskāpes. Ja mēs nežālojam arī lūdzu arī naudu uz šiem te procesiem. Ja, teiksim, uz taukskābi uzņemšanu. Omega 2x2, lecitīns 2x2, tas ir kā 2x2x4, ja, jo tieši viss tas turgors un mitrumiņš un viss tie asins vada un tā tālāk. Nu, protams, arī zarnu trakts, bet es tādu lielu lekciju, tātad šūnu uzturu matrica obligāti. Es daru vienkārši katru dienu, ja? Un, kad kāds prasa, tu tiešām visu tos 10 gadus visu laiku visu dzeri, jā, tiešām katru dienu, ja? Un man ir bijis tā, ka man ir ļoti lielas problēmas dzīvē bijušas šajos 10 gados, ja? Nu, tā, ka tev jāiet no mājas ārā, tev nav par ko samaksāt kredītu, ja? Un tev nav naudas un valstī krīze un samazināts algas un nogrieztas visas prēmijas un visādi traģiski momenti dzīvē, bet es vienmēr esmu atlicinājusi naudu nutrientiem, tāpēc, ka es saprotu, ja tajā krīzē es nepabarošu ķermeni, ja es viņam nedošu to, ko viņam tagad vajag, es netikšu ārā. Vienkārši es neizrāpošu no šīs bedras. Un praksē tas attaisnojies. Jā, tieši tad, kad ir vissliktāk, ļoti lielas dabas. Ļoti lielas dabas. Un tu izēji, un es atceros, kā man priekšnieks kādreiz teica, Vineta, kā tu to visu vari?
kur tev ir, ja? No kurienes tu to visu, ja? Jo, nu, būtībā tad, kad sākās organismā liel, nu, kad ir lieli stresi cilvēkam, ja, ar tīru organismu to visu var labāk pārvarēt. Ja tev ir netīrs, novaināts organisms, nepabaros, un plus stress, nu, var no tās bedres neizkāpt, ja? Nu, un arī daudzi nespēja saņemties pēc tādām krīzēm, rodās ļoti lielas veselības problēmas un ir grūti, ja? Tā kā nutrienti. Tagad mēs parunāsim par to, ko es daru ārīgi ar savu ādu ikdienā. Es esmu ļoti, ļoti priecīga, ka mums ir atkal atpakaļ sāls. Mūsu vannas sāls unikālais, kuram es esmu, protams, tagad viņš nebija tur vairākus mēnešus, un es mēģināju aizvietot viņu ar parastu sāli. Nu, tu jūti, ka nav tas pareiz, meitenes, ja jums jau bija rezervis kaut kādas. Nebija rezervs. Ļoti slikta sajūta, tāda sajūta, ka tu īsti neesi attīrījis. Tev bija? Nu, jo, ko tu klusē? Jo, būtībā jāsaprot tā, ka vienu reizi nedēļā āda ir jāatbrīvo no mirušajām šūnām. Un mums ir jāveic pīlingi. Kādus pīlingus es izmantoju? Tātad ķermenim es izmantoju šo te vienreiz nedēļā vannas sāli ar mikrohidrīnu un ētriskajā meļā. Ar ko tad viņš ir tik īpašs? Viņam ir klāt šis pats antioksidants, tikai cita forma. Antioksidants tas jau nozīmē, ka viņš jau atjauno ādu no ārpus. Viņš ļoti dziļi iesūcās līdz ar to. Un nāves jūras sāls un tās ēteriskās eļas ir lietojamas dažādi. Ja jūs ejat pirtī, tad tur jūs varat ar to sālīti, ja nosmērēties, pasēdēt. Ja jums ir vanna, var kausiņu iebērt vannā. Pagulēt, arī stresu ļoti labi noņem un pēc tam noberzēt visu ķermeni, nežēlojot, ja? Tāds riktīgs pīlings sanāk. Ja? Ja ir duša, tad arī samitrina tādu, iesmērēt, noberzēt visu smaliņas un pastāvam kādas 5 minūtes. Tie, kas ir... Pēc sportiņa, jā. Tie, kas ir mēģinājuši, tie saka, vineta, man ir tādi loveri šitam sālim vienkārši. Viņi vienreiz izmēģina un viņš saprot, par ko es runāju. Man šim sālim arī ir fani bija pirtnieku vidū, jo īstenībā mēs smērējāmies ar sāli. Un pirtnieks ir, ko es esmu pilnīgi tā kā atjaunojā sāli, es pilnīgi viņu jūtu. Viņi tā kā smērēja cilvēku, vienkārši nu, tā kā pīlingu taisīja, skrubīti cilvēku, bet pašiem viņiem pilnīgi tā kā bija sajūta, kad arī tiek uz tās ādas tas sals un ar tādu vienkārši ļoti spēcīgu atjaunojošu efektu. Tas ir par ādu. Jā. Cik daudz jālieto šis sāls? Ir pierasts, ka nu, to parasto sālu nu, tā kārtīgs kaudzes. Nē, tik daudz viņu nevajag. Bet tu pati, nu, sanāk uz ķermeni kāds viens kausiņš. Viens, divi, viens ar pusi, jā. Cik daudz tu gribi. Jā, būtībā var arī ziepes nelietot, var nelielu tādu šipsniņu sāls, vienkārši tās īpaši netīrās vietiņas apsmērēt, jā, un nu, sajūtas pēc viņa ir fantastisks, jā, viņa ir ļoti mīkstinādu, savelkošu efekts viņam arī ir, jā, jo tur ir daudz šie tā mikroelementi. Līdzīga sajūta man bija peldoties Okinavā, tur, kur ir tie koraļu ūdens. Nu, viņi ir uz tiem visiem koraļiem mirušiem, jo viss tās smiltiņas ar koraļiem bija. Un tā, ka tur peldējās, ka tu iznāc, nav tāda lipīga vienkārši kaut kāda sāļa tāda sajūta, bet ka tāda sajūta, ka savelk, tie mikroelementi ļoti labi iesūcās ādā. Vai arī bērniem? Jā. Ieliec viņu tādā vanniņā būs mierīgs pūkains. Jā, jo viņš vēl kārā stresu. Sāls ir vispār tīrītājs. Visādu enerģiju tīrītājs, toksīnu tīrītājs, jā. Var vannā redzēt, ka tu pasēji tādā vannais, kā tas ņemīts, tieši. Jā, melna. Ja tu neesi sen bijis skrubītis, jā, un ja tu noskrubēji cilvēku arī varbūt, kas ir netīrs bijis, jā, ar šito sāli, pilnīgi nāk melns nos no ādus, kad ilgi nav bijis. Nā, viņš tā ļoti labi vēl kārā toksīnus un tā kā atjauno to ādu. Es viņu arī lietoju kā masku.
man teica, oh, nē, sāls uz sejas, bet ļoti labu recepti pateikšu, ka vajag ļoti ātri savest visu kārtībā. Lai nav šita ne maisu, lai tūska noiet no sejas, lai ir viss te tās muki savilkts. Mazliet samitrinam seju, vienkārši nevis berža, bet vienkārši aplikāciju veidā saliekam sāli, ja? Jūtam kož. Pakodīs uz sejas, pakodīs, bet tas ir forši, jo mikrocirkulācija uzlabojās. Tad kādu minūti pastāvu un pēc tam kādu divus spiedienus emūt augus virsū. Uz tā paša sāles uzliekam, turam vēl vienu minūti. Turam. Jā, tā, nu, to emu mēs uzliekam, tā ka jau tas sāls plus-minus izkusis, tad to emu pavirs, un tad viņi vispār tik dziļi ieiet, un tā āda tā ka noskalojās, viņa tāda tā kā arī savila savēlkoša efekts, tā kā būtu maska tāda atsvēdzināša uzlikta, vajag obligāti mēģināt, jā. Nu, lūk, tas, kas attiecās uz sejas pīlingiem, sejiņai arī vajag pīlingu, jā. Tad man vienmēr ir mājās, kādreiz man, es lietoju tikai Solution 7 enzīmu pīlingu, viņš šobrīd arī ir pieejams. Jā. Tagad es lietoju vienu mēnesi šo, vienu mēnesi šo, jaunu privileģu. Jā. Viņš ir parādījis speciāli no mājām paņēmu, lai jūs redzētu. Viņš ir šitāds brūns, tur ir kona kafijas ekstrakti, tādi. Šlaps ir zina vēl. Jā, parādīšu, tas man ir pasmažo. Un ar ko viņš izceļās mums, to un pateikšu. Nolasīšu, es nevaru tās visu. Kona kafijas ekstrakts uzlabo mikrocirkulāciju, vielmaiņu sniedz ādai enerģiju, padara tvirtāku. Tālāk kafijas eļļa stimulē kalogēna izstrādi, ādas atjaunošanās procesus, paaugstina ādas elastību, tur ir vēl jūras kalogēns, speciāls jūras kalogēns. Tālāk daudzos privileģu komplektos ir arī hiloronskābe, aloe vera, kas ir brīnuma augs, grieķu rieksta čaumalas, tad ir kumelītes ziedu ekstrakts, kas arī veicina sadzīšanu daudz tādus reģenerācijas procesus uz ādas. Tad ir E un A vitamīni, kas ir reāli čempioni pretnocošanās, teiksim, arī produktos viņu vienmēr iet. Un divi sarežģīti nosaukumi nesaukšu, bet super antioksidanti, kas pārspēj pat A un E vitamīni. Tur bija divi sarežģīti nosaukumi, es domāju, tas jums nav svarīgi, jūs paši varat, tagad arī grāmatiņas pēro var nopirkt par privileģu, tur pa katru produktu pretī ir tabuliņa, kas viņā ir iekšā, hieronskābi C vitamīns vai kas, jā. Ja? Un arī tas Solution 7, C7 pīlings, viņš arī ir ļoti labs, tas ir enzīmu pīlings, viņam ir papaīns, ja? Viņš ir arī pēc cenas lētāks, ja? Viņš arī dar jauniešiem šis vairāk nobriedušai ādai, un abus divus, es, ja piemēram mēs runājam par maskām, es taisu praktiski tikai vai nu spirulīnas masku, vai nu Daily Delicious masku, tad tu uztaisu kokteili, vienkārši sasmalcinu, tur arī kolagēns, skaistumu, vitamīni, ja? Jo, kāpēc man maskas nav vajadzīgas un principā arī pie kosmetologa es neju, jo šie te pīlingi ir arī maskas. Vajag arī gan šo vajag paturēt vienkārši ilgāk uz sejas, minūtes 15, jā, uzsmērējam, jā, ar šito nolobam, ar to C7 nolobam to ādu un paturam. Pēc tam, kad noskalo, nu tā kā, nu smuki viss, ļoti smuki. Man patīk viņi tie pīlingi. Pīlingi maskas, tā viņi saucās, jā. Ko? Korķi to trādā pēc izmērā. Sēžu visu kontrolē. Labi, ka mums ir kontrole. Kvalitātes kontrole. Procesu kontrole ir vajadzīga. Tas ir ļoti, kā saka, efektīvi. Strādāt, jā. Jā. Tā. Kas vēl? Ikdienas mazgāšana. Es nepaņēmu. Ikdienas mazgāšana. No sejas vaig noņemt. Mums ir putekļi, mēs ejam ārā, ir īcevišķi Latvija ļoti netīra zeme. Es īstenībā Okinavā man vispār nebija uz sejas nekādi tādi melnumi. Šeit ļoti netīrs viss paliek, vai tāpēc, ka tik daudz zemes ceļu ir vai netīra, ja tur, piemēram, Japānā visu laiku mazgā ielas.
katru dienu, jo, lai nav putekļi. Tad būtībā šīs te ādas, nu, vienreiz nedēļā mums ir pīlings, ja, jo mums jāatsprot, mums jāatbrīvo vieta jaunajām šūnām, jānoņem šīs te atmirušās šūnas, bet ikdienā mēs mazgājam, man ir arī šeit divi varianti, un kurus es abus arī mainu, man ļoti viņi abi divi patīk, viens ir C7, tās putiņas tīrošās, ļoti arī superīgs, un otrs ir no privileģa sērijas, šis te pieniņš, milk, ja, Milk cleaning, tur ir arī hilrons kāda iekšā, ja? Arī citreizēja laiks, vienkārši tā, ka jūs vakarā, viņi abi divi ļoti labi noņem kosmētiku, ja? Nevajag neko vairāk, viņi vienkārši uz mitras ādas, ja? Vai nu putas, vai nu to pieniņu, un pēc tam mēs skalojam nost. Un nekož acīs un nekārīt jūtīgas acis un brīnišķīt. Jā, ļoti jūtīgai ādai ļoti labi dara, jā, gan viens, gan otrs. Gan paveiks. Man ieraujās, man ļoti patīk. Bet viņš ir, ko es viņu lietoju, es pamanīju, viņš fenomenāli ilgi iet. Ilgi iet. Nenormāli, un es biju, jo es viņu netāpu, es viņu tā diezgan, jo es lietoju kosmetiku, jā. Ļoti. Privileģu, jā, tieši. Es privileģu lietoties visu, jā. Jā, nu es arī viņus mainu, mainu, bāze mums ir privileģa, bet, ja, teiksim, ir jaunāks varbūt pa 30 gadiem un nav vēl tās novecošanās pazīmes, tad C7 sēriju var lieliski tikt galā, jā. Jā, ilgi iet, man krēms tikai tagad beidzās naktas, un es viņu pagājušu gadu jūlijā pirku komplektu, veselu gadu man gāja. Un tad man vēl ir tie no pašas pīlingu, gan es divreiz jau pirku, jo tur man patīk, es visu kaklu, tad dekoltē zonu, tā viss, nu, nežāloju riptīt daudz to pīlingu. Bet, nu, krēmiņu, nu, cik daudz tev tur vajag, jā, tu tur uzliec un viss, jā. Un acīm es lieku šo te privileģu serumu, jā. Viņš man arī šim te jau būs gads, un viņš nebeidzās un nebeidzās, es jau reāli gaidu, kad viņš beigsies. Es arī sežēlojies arī, lai tu pārspēc. Ko tu melo, Jāni, goda vārds? Pasties, man reāli pusi šitā te ir palikusi. Man tas pats, arī, vai ne? Mēs kopā man vēl kāds nav beigušies tie sejskrēmi. Jā, un actiņām, ja, krēms. Tur arī visu. Kas dēļ šermiķi, piemēram, nopērķi, ja kādi nevar izvēlēt? Es nezinu, jāskatās. Es pēc konsistences un smaržas jūtu. Vēl visi kārti. Ļoti labi, viņi nav mainījuši savu konsistenci vispār. Lūk. Tālāk, es nešķiros, ko es savu mūža mīlestību, man 11 gadus emūtauki. Es īstenībā privileģu dienas krems, man liekas, man nedar. Nu, nevis kā nedar, man nepatīk tā sajūta. Man patīk labāk sajūta, ja man no rīta uz ādas ir emūtauki. Tad labi klājās, gan tas, gan arī tonālais krems klājās. Tad tāda, viņa tāda, man liekas, mitrinātāka liekas visu dienu. Plus vēl ir tas dabīgais UV filtrs viņam iekšā kā taukos un nekādas ķīmijas. Nu, absolūti tīrs produkts, jā. Pilnīgi nekā nav viņam slikta. Un būtībā viņš arī pasaulē skaistumkopšanā tiek ļoti slavēts, jā, jo viņam ir, viņu lieto arī pasaules līmeņa zvaigznes, jā, Keitas Blančetas skaistuma noslēpumi. Un viņam ir šī te olejna skāba un visas šīs te skābas, kas mitrina. Liekas, kā tauki var mitrināt, jo tauki ir tauki. Bet viņi izmanto arī kosmetoloģijā, jo viņi dziļi ļoti ietiekšā. Kaut kā neaiztais poras. Neaiztais poras, āda elpo. Man vajag, lai ādai elpo, jo es neko citu būtībā ne no kādām citām kompānijām. Lai ko man tur solītus, esmu kādreiz paņēmusi testerīšas un ar to tas viss arī ir beidzies. Es, nu, nevaru neko vairs citu uzmērēt. Privileģa man dēr. Selušam krēmus man nedēr. Man pīlīgs dēr un maska arī īstenībā laba. Var masku paņemt no selušana 7 arī laba ir. Bet par cik man ir šie tā dziļie pīlīgi, es maskas atsevišķu vairs nepērku. Būtībā nav vajadzīgi. Citreiz, ka gribas uzmundrināt tādu ļoti smuki. Paņemam 3 tabletes pirulīnas. Sasmalcinam. Un taisam šreka seju. Reāli visu, nu, uzklājam, jā, visu tādu zaļa masu. Kaut ko vai ar ūdeni? Ar ūdeni tikai. Vienkārši ar ūdeni. Nu, var tur visu kaut ko citreiz, ja man ir, es pielieku fikotēnu AE vitamīnu vai E vitamīnu. Tur paši arī mūtu augstu ar vienu pilnību. Jā, bet viņi ir paši taukaini. Viņos ir arī omega, jā, iekšā pašā spirulīnā.
Tāpēc viņš tāds superfoods, un tur ir reāli visi vitamīni un visi mikroelementi, kādi vien var būt pasaulē, ja? Jo viņš ir super augsts skaitās, un ļoti smuka seja, ļoti lēta maska, ļoti ātri pagatavojama, ja? Čik, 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 ar ūdeni samaisam, ja? Un viss, ja? Ļoti labi man patīk šis variants. Un citreiz, ja dzeram no rīta Deli Delicious kokteili, tad uzklājam uz sejas arī. Jā, ja jāsteidzās. Mums labi ar kefīriņu. Tur taču ir iedomājies, tur ir A vitamīns, E vitamīns, tur ir magnīs, tur ir kalogēns. Tur ir aminoskābes, jā, fermentētās. Arī labi. Labi maska tāda atsvaidzinoša. Nu, lūk, ko es nepateicu? Jā, vēl... es tā redzu, ka tev toniks tā no privilēģes. Jā, no privilēģes viņu lietoju. Jā, tad, kad mums bija tas body, nu, tas body royal body care bija cits tas toniks, bet toniks ir kas? Toniks ir mitrinātājs un ļoti skaista tā āda. Ja, ja pirms emūta aukiem vai krēmiņa, ja uz tīras ādas, teiksim, nomazgātas jā, ar pieniņu, ja uzliek šo te... toniku. Hydrating toners, ja, viņš ir mitrinošs, ļoti labi, piemēram, varat pamēģināt. Drukas. Nu, vienkārši, jā, tur ir, jā. Tur ir visi. Jā, vitamīni var uzlikt uz roku. Var uzreiz redzēt, viņš viss iesūtās, ja. Viss iesūtās un tāda mīksta, mīksta āda paliek. Nu, lūk, un to mēs apakšā uz tīras ādiņas, un tad krēmiņš virsū vai emūt auki. Nu, tad jāsaprot, ka mums ir vajag nomazgātāju, ikdienas mazgātāju pīlingu un krēmu. Kamēr nebija privileģis sērijas, iztiku tikai ar emūt aukiem. Kam patīk emu, var droši nepirkt nevienu arī krēmu. Un emu taukus, kas ir plus, var ieekonomēt uz entajiem krēmiem. Jā? Var ieekonomēt uz entajiem krēmiem, jo emu taukus zem acīm mēs arī liekam. Mēs liekam uz acīm, zem acīm, no rīta vakarā uz dekoltē. Jā, tad nāk saulē pādri. Jā, jā, pret apdegumiem. Tad viena maza pudelīte. Nav īsti, nav vēc, man liekas, ka viņš viss ir. Arī, jā, tām brīnišķīgs viņš ir. Viņš ir patrīs, jā. Viņš arī apraujas smuki. Jo būtībā Solution 7 un arī šī ir augstākās kategorijas jau kosmētika, jā, kura iekļūst dziļajos ādas slāņos, jā, viņa darbojās šūnu atjaunošanos procesiem, jā, un ir speciāli izstrādāta tā, lai nevis ķīmiskā veidā mākslīgā kaut kā uztaisītu tā, ka šeit pieplūstu tas ūdens ar hormoniem, viss tur pietūkst, izskatās cita seja, ja, kā bieži vien darbojās pirms un pēc uztaisa tev, ja, tur viss tāds bluts paliek pēkšņi, ja. Tad šī kosmētika, viņa darbojās ilgtermiņā. Viņa tā kā ir ikdienas ādas barotāja, atjaunotāja, pH līmeņu sakārtotāja. Un, nu, tas ir tas, ko es tiešām lietoju, ko es ļoti, ļoti mīlu, ko es esmu pārbaudījusi, tātad 10 gadi jau, jā, kā man visi pie mani smējās, ka es teicu, ka emūt aukus mīlu, jā, varēja arī mierīgi, varbūt pat iztikt bez privileģa, bet, nu, privileģa jau cita, īstenībā līmeņa kosmētikā vajag viņu pamēģināt, varbūt nevajag visu pirkt uzreiz, sākiet ar kaut ko vienu, bet obligāti pamēģiniet, jo tomēr, ziniet, kā dzīve iet uz priekšu, mums arī jāiet uz priekšu. Nu, lūk, ko es vēl nepateicu? Matiņus, ar ko es, nu, visi saka, nevar, visu laiku ar vienu šampūnu mazgāt. Re, mati nav nokrituši, ļoti labi jūtās, jā, tad mums ir šampūns, un šis te, nav, šis man ir cieti, jo es paņēmu te klubā, toniks vispār ir neaprakstāms, es nevaru vairs nopirkt nekur nekādus tonikus citus, jā, es arī esmu jau pārstājusi tērēt naudu,
šiem procesiem, jo, man liekas, jaunībā es esmu, lai sakoptu savus. Man pēc idejas, man ir ļoti smalki tādi matiņi. Man viens matiņš ir tik maziņš, ka nevar viņu redzēt. Viņš ir smalks pēc konsistences. Un man ir ļoti svarīgi, lai ir, nu, ar ko es kopju to ādu. Jo ir citreiz tā, ka tu uzliec it kā to, kas vajag, uzliec kondicionieru. Es domāju, parā vietā, tas matiņš ir smalkais. Jāni, tiešraida iet. Tiešām nevarēja. Mums tā ļoti jautri iet. Nu, lūk, respektīvi, viņi ir arī ļoti labi smaržo, ļoti labi sastāvs, tur spirulīna un viss kaut kādu labu, viņi dabas ielas var bērniem arī. Un vēl viens lifehacks. Ja krīt ārā mati, vajag ātro palīdzību. Nu, mēs nevaram gaidīt, kamēr mēs tagad tīrīsim zārnas, atjaunosim tur aknas, ja? Kaut gan rezultāti ļoti ātri. Man ir bijuši, ja, gadījumi, ka tiešām izkritušie ir tā alopēcija, ja, ka nav vairs matu. Tad arī iekšķīgie pēc mēneša sāk augt un pēc diviem mēnešiem jau riktīgs pušķīts aizaugt ciet. Ja? Iekšķīgi vajag noteikti, bet kas ļoti labi uzlabo mikrocirkulāciju, man mājās ir kūra līva. Viņš ir domāts locītavu sāpēm, muskuļu sāpēm. Viņa bāze ir emūtauki. Emūtauks vispār ārsti, nu, teiksim, izmanto arī pliporības ārstēšanā. Ja? Tiem, kam galīgi nav mati, arī var pamēģināt, kam jau krīt ārā. Ja? Jo īsāki mati, jo, protams, mazāk aizies šis te produkts. Ja? Bet, nu, lieliski arī atjauno bojātus matus. Ja? Nu, protams, nesanāk bailēti, jo 13 eiro maksā. Ja? Bet, nu, maskai droši vien, ja nav, ja tikai uz saknītēm likt, tad tur tik daudz arī neaizies. Kūra līva, jo viņam ir ļoti spēcīga tāda mikrocirkulāciju uzlabojoša iedarbība. Viņš riktīgi dedzina. Nu, nevis tā kā dedzina, viņš pilni kņūdina, niez. Vajag iemasēt tātad galvas tādā, jā, riktīgi iemasēt, būs tāda kņūdinoša riktīga sajūta. Bet vajag to pārvarēt, un tad, kad jau beidz jūt, ka nekņūdina vairs, ja pēc kādas stundas, tad var mazgāt ārā. Nenormāli, pēc tam augu mati smoki. Ja? Nu, vienreiz mēnesī tādu var atļauties sev uztaisīt, ja, lai tur... Bet ir vienkārši emūt augus, nevien matos. Arī var, ja tavam matiņam patīk. Es sālu starp citu regulāru. Jā, arī ar sālu var. Matu saknēm, jā? Es saknēm lieku savu. Jā. Ļoti patīk. Jā. Nu, lūk. Tā tad var arī sāli matu saknītēs. Un pēc tam tu skalo. Jā. Mazgā šampūnu, jā? Tad kārtīgi ir jāizmazgā, jā, jo viņš tāds, nu, viņu tā kā jūtās, viņš ir savādāk. Jā, nu, lūk, jo sāls arī uzlabo mikrocirkulāciju, viņš arī kņūdina, jā, un arī vajag masāžas taisīt mierīgi matiņiem ar sāli. Es ar to kādreiz, ka man ir laiks, es arī to daru, jā. Kāds ir mēģinājis? Jā. Patika? Jā. Jau vienkārši. Tev īsti mati viss ir kārtībā. Nu, lūk, tātad attīramies, domājam, pozitīvi, attīramies dziļās attīrīšanās obligāti kompleksus veicam. Domājam, ar ko mēs arī mazgājamies, jā. Tāpēc arī mēs sakam, ka nevajag ziepes, nevajag laurilu sulfātus, vajag, teiksim, ar sāli var mierīgi nomazgāties, jo mēs nedrīkstam arī vadīt savu rādu šīs kaitīgās vielas iekšā. Mikrobraits man nav, nepaņēmu, bet jā, zobiem mikrobraita. Mikrobraita, tas ir speciāls pulveris, kas nodrošina siekalu pH, un kur nav laurils sulfāts, kur mēs nevaram, teiksim, kaitēt savam organismam, jo būtībā jāsaprot, ka šeit mutē, ja, šeit ir visu limfa un asinsvadi, ļoti, ļoti tuvu. Ja mēs ar ķīmijām zobus tīram, ja, teiksim, visās zobu pastās ir ķīmiskas vielas, visās, pašās dārgākajās arī, ja, un būtībā viņas uzreiz nonāk asinsritē. Tāpēc mums ir obligāti jānomaina šīs te zobu pastas pret zobu pulveri. Jā. Un mikrobraids ir ļoti laba alternatīva. Viņš ir pirmais tāds ar iedarbības ar antioksidatīvām īpašībām pulveris.
kas reāli arī balina zobus, baltina zobus, kas nodrošina bērniem. Jau tikko, kā viņam pirmais zobiņš izlīdzis ar mikrobraitu vajag iemācīt, tad viņš visu mūžu zinās. Viņš arī smuki balti zobi. Arī vienalīgi sāls aplikācijas var taisīt uz zobiem. Ļoti superīgs stāsts. Iekaisuma procesus likvidē, ja? Vai kam ir slikti zobiņi, vai kam ir kaut kādas problēmas ar zobiem. Sāli, šo te sāli, ja? Paņemam, vienkārši samitrinam pirkstu, uzberam uz rokas, samitrinam pirkstu, un liekam aplikācijas uz visām smaganām iekšā, uz visiem zobiem, uz visām smaganām, arī pakodīs, ja, ir cilvēki teikuši, kad strutas citreiz nāk ārā vai iekaisuma procesi, bet ļoti, ļoti labi arī balina, nevajag skrāpēt, nevajag berst vai gaidīt, kamēr viņš iedarbojas. Un parasti es daru tā, kad es eju dušā, ja, es uztaisu šīs tā aplikācijas uz zobiem, Tad eju dušā, nu, kamēr es tur mazgājos, kamēr es tur matus iet citreiz, jā, un ko, un pēc tam izkāpju ārā, un kamēr es tur sasmērējos ar emu, un ko, tikmēr viņš jau ir izkusis, un tad mēs varam tīrīt ar zobu birstīti. Vienkārši šis fenomenāli svaiga sajūta, un arī tie, kas ar mikrobraitu tīra zobus, un arī, iespējams, arī tā esas šīs te aplikācijas ar sāli, higienis nav vajadzīgs. Jā, un arī zobi nebojājās, jo būtībā jau ir pierādīts, ka visas šīs zobu pastas jau bojā zobus. Viņās jau ir skābes un visādi šie te tās vielas, kas to zobus sabojā. Saldinātāji un visādi briesmoņi. Jā. Un ja jūs bērnam jau no bērnības tīrat zobus ar šīm te jau ķīmiskām vielām, viņiem jau bojājās zobi. Jā. Nu, lūk, Droši vien, ka visu nekad nevar pastāstīt. Pentakānu dzeru ikdienā mikrokapilāru satver, jo mikrocirkulācija ir īstenībā galvenais no nenovecošanas pamatelements. Mikrokapilāri, ja ir labā stāvoklī, tad visur tiek pievadītas barības ielas skābeklis un tā āda ir pavisam. Savādāk. Nu, es baigi tā, nu, varbūt es neko nebūtu darījusi, un tikai pentokānu, tam man būtu pa viņu rezultāts, bet, nu, būtībā jāsaprot jau, ka rezultāts ir kompleksā. Nu, kompleksa pieeja un arī ikdienas darbības, jā. Ķermeņa un stritmo. Jā. Ķermeņādu, ja es kaut kur braucu, es ņemu tikai emultaukus, uz mitra sādas daudz nevajag. Jā, pa bišķiņam. Bet, ja es tā gribu riktīgāk noziesties, tad es lietoju kokusriekstu, nu, to sviestiņu. Vai arī kaut kādas dabīgās ēteriskās eļas. Nu, ne ēteriskās, nu, tādas eļiņas, kas ir augu. Bet, nē, tādas krēmas ar ķīmīnā. Sāls ļoti labi tvirtina. Jā, sāls arī, ja, teiksim, nomazgājās ar sāli, nemaz neprasās neko vairāk likt. Viņa jau ir. Viņa visa tāda ir. Jā. Un arī būtībā, ja iekšīgi visu dzēr, tad nav sausa tāda āda, nav sajūta tāda. Pavisam mainās tā sādas sastāvs. Un vēl skaistuma eliksīrs ir fermenti, ja kas. Jo no fermentu tā kā klātbūtnes ir atkarīga vispār, cik ātri reģenerējās āda. Viņa atmirušām šūnām palīdz noardīties un jaunajām veidoties. Ja? Fermenti mēs zinām asimilātors, digestēbo. Tas ir ikdiena. Arī jaunības eliksīrs ir fermenti būtībā, ja? Kas noārda veco un ļauj veidoties jaunajiem. Nu, man liekas, es jau šodien būšu daudz ko pastāstīs. Mums tagad būs balīta, mēs ēdīsim zemēnes un vēl visu kaut ko. Paldies, mīļie, lai jūs vienmēr labi justos, lai jums vienmēr viss būtu formā. Visas maliņas. Labi, Mati, laba redze, skaisti zobi un mīļi cilvēki, kas to visu skaistumu spēj novērtēt. Ja? Bučas visiem. Tā.